Malēniešu valoda. Īpaši jāuzmanās ar lausto zilbes intonāciju. Pamēģiniet pateikt nepareizi vārdus. Dzīdet maitas vakarā. Dzīdet maitas vakarā. Būs slikti. Paldies par uzmanību. Paldies par Malēnes puses dziesmām, bet tagad lūdzam folkloras kopu Māls. No Alpils visiem rīdziniekiem Alpilieši atbrauca un atveda kaut drusciņu saules gabaliņu. Tas ir tāpēc, ka Alpilieši čakas strādātāji. Viņi talkās strādā un visādos citos darbos un tur tas lietas dažkārt traucē. Tā piemēram talkas dziesma Linu Druva. Linu Druva sentu mani kaitināji aizelgā.
Tas ir tāds stāsts jau 5 gadus katru reizi mēs viņu jautājam. Un vēl joprojām nedabonam atbildes no jums. Vai jūs zinat, kas ir mālis? No tās ir mūsu kopas nosaukums, bet vēl, kas tad ir tas mālis? Jo parasti, kad saka mālpils, visu reizi domā, ka ir runa par māliem. Jā, mums ir ļoti jauka studija, mālis. Bet kas ir mālis? Nu vēl, Ieva, pasākuma vadītāja, zina, kas ir mālis? Mēs jau esam nesik reizes runājuši. Aha, ja tagad Rīko ansāli. Nezina ar Ievu. Nē, viņa zina, bet viņa solidarizējas ar jums. Mālis, tas ir graudu malums, kuru tautumētas no rīta parasti samala dzirnavās, rokas dzirnavās, lai dienai būtu ko sagatavot ēdienu. Tāpēc mēs par dzirnavām arī dziedam un par malēņām. Saimenieci, kura varbūt ir sagatavojusi talciniekiem mīlestu, bet varbūt nav, un tas to lai zin, kāpēc. Polaria, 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 rolala, polaria, polaria.
Paldies Mālim par dziesmām un, protams, par Saulīti. Paldies par romantisko un dramatisko stāstu, ar ko beidzās viņa priekšnesums. Bet cerams, ka tās beigas bija tomēr laimīgas, neraugoties uz to, ka Bulim ragos brunči un puisim kaut kas tur nagos. Protams, jā, gadījums esot beidzies laimīgi. Nākošos piesakam Jēkabpils muzikantus. Viņus dēvē par, nevis par folkloras kopu, bet par spēlmaņu kopu, jo katrs no viņiem pieprot vienu, divus, trīs un varbūt pat vēl vairāk instrumentus. Jūsu priekšā kopa Riestava. Ir jau ļoti jauki, ka folkloras kopas cieļ godā ne tikai senās dziesmas un senās paradžas, bet arī par nosaukumu izvēlās kādu senu aizmirstu vārdu. Tāpat kā tikko stāstīja Andris Kapusts, folkloras kopas māles vadītājs, tā arī droši vien Riestava ir kāds vārds, kas mums ir gājis zudībā, ko mēs vairs ikdienā nelietojam. Tāpēc es jautāšu, kas ir Riestava? Riestava ir tā skolīte, kur uztīm metam laudaklu, un ar viņu finas, kamēr ir finas, mēs nākošo Riestavu. Tāda ļoti, ļoti kustīgs nosaukums. Tiesībā mēs kustamies un vācam, jā. Un šī programma saucies ceļu gāju jaunu dienu nedomāju, ko es veltīšu savai mammai Valentīnai, un cilvēki, kura no mums nu pat Jāņos aizgāja. Tai saulē, un tad mēs spēlēsim gan sēļu dziesmas, gan no Sakstagala, no kantinieka puses mammas bērnības zemes sarakstītās muzikantu melodijas. Yeah.
kārtīgi labdarīšu, kas uz